Labdien jūs mājās! Esam klāt ar raidījumu Kuldīgas novada vēstis. Un šai reizei vairāk par vienu tematu, un tas ir par Pelču pagastu. Šogad tas atzīmē savu 30 gadu jubileju. Kā tas notiks? Par to tad arī mūsu saruna. Pelču pagasts šīs nedēļas nogalē svinēs savu 30 gadu jubileju. Un kurš gan cits, ja ne sporta un kultūras pasākuma organizatoru no šī pagasta, Baiba Mežiņa, mācēs mums pastāstīt, kā tad svinēs šo pasākumu. Baiba, kas tad ir, kas varbūt šobrīd jau notiek līdz šim 22. maijam? Jā, šobrīd notiek, mums ir izsludināts konkurss, apsveikuma konkurss, kas var būt gan zīmējumu, līmējumu, deju, dziesmu vai kādā citā formātā, ko bērni var iesūtīt, lai apsveikt savu pagastu 30 gadu jubilejā. Tas mums jau notiek līdz 21. Maijam, un tad savukārt mums notiks arī citas aktivitātes, jo šogad, protams, pandēmija ir ieviesusi savas korekcijas mūsu pasākumu plānā un programmā, un tas, ko mēs bijām ieplānojuši, īsti notikt nevar. Un tad mums bija jāmeklē kādu citu risinājumu, lai piedāvātu nu, kaut nelielu šo te svētku sajūtu, lai kopā mēs to varētu radīt un apsveikt savu pagastu 30 gadu jubilejā. Un šobrīd arī, kā mēs gatavojam kā lielāko dāvanu pašam Pelču pagastam, tas ir ģērbonis. Norit vēl pēdējie saskaņošanas darbi, bet būtībā pavisam drīz dienas gaismu ieraudzīs Pelču pagasta ģerbonis, ko izstrādā heraldikas mākslinieks Edgars Sims. Vai var jau drusiņ padalīties ar to, ko tad mēs redzēsim šai ģerbonī un varbūt arī ir piedalījušies iedzīvotāji tā tapšanā? Nu, tas ir diezgan sarežģīts process, jo mēs saprotam to, ka heraldika ir tāda atsevišķa nozare, un lai arī ļoti daudziem šis te Pelču pagasts asociējās ar pili, tomēr atainot to ģērbūni ir ļoti sarežģīti, un viņi nelabprāt attēlo ēkas, un tad mēs meklējam kādu citu risinājumu. Protams, mēs aprunājamies arī ar vietējiem, uzzināt viņu domas, bet nu, šobrīd ir tā, ka mēs to procesu virzam ļoti šaurā kompānijā, jo nu, arī pandēmija ietekmē savas lietas un būs attēlots kā vainags, kā diška bāržu, lapas ar riekstiņiem. Un tas ir arī simboliski, jo šajā te Pelču parkā, kur atrodas mūsu avotiņš un pakava veidi skaistais dīķis, diška bārža, kas ir ļoti reta suga, atrodas kā tādā vainagā riņķīšim te dīķim. Un līdz ar to tas arī tāds ir unikāla lieta, kas nav citur, ar ko mēs varam asociēties. Un, protams, lai arī mēs esam jauns pagasts un lielākajai daļai ir asociācijas ar šo te Pelču pili, mums gribējās arī parādīt citas vietas pagastā, un tāpēc arī no 24. Līdz 30. Maijam būs akcija ielogojies vai ielogojies Pelčos ar tādu vadmotīvu kā loks, paskatīties uz kaut kādām vietām ar citu skatu, uzzināt par viņām vairāk un arī ne tikai vietējiem, bet arī iebraucējiem noteikti būs interesanti, jo šos te 30 rāmjus, lielos logus varēs atrast visā pagastā, nu, nosacītā tādā šaurākā vai plašākā teritorijā un uzzināt, ka vairāk par, pieņemsim, Pelču pili, par avotiņu, par jauno pastaigu taku, par to, ka mums ir zivju audzēta, arī peoni audzēta un daudz citas lietas, kuras varbūt ir ne tikai vēsturisks, bet arī tāds laika gaitā kaut kādi stāsti, ko zina tikai vietējie, bet mēs labprāt arī padalīsimies ar citiem. Kas tad cilvēkiem, kuri vēlēsies ielogoties Pelču pagastā, kas viņiem jādara? Jābūt viedierīcēm? Jā, kas viņiem jādara ir? Jā, viņiem ir jāpaņem līdzi labs garstāvoklis savā atļautā kompānija, vai tā ir ģimene vai otra mājasaimniecība. Un noteikti varēsiet arī paņemt līdzi pikniku un kādā skaistā vietā pabaudīt dabu un vienu otru kompāniju.
Un, jā, līdz būtu vēlams paņemt mobīlo telefonu vai kameru, lai jūs varētu uzņemt kādu šīs bildes, un mēs labprāt arī gaidīsim Pelču pagrabiņa Facebook lapā šo te atsauksmi ar jūsu bildēm, kā jums ir veicies šis process ar ielogojies Pelčos, un lai redzētu arī, jo mēs tos unikālākos un interesantākos arī domājam apbalvot ar kādām pārsteiguma balviņām. Un, jā, sekojiet līdz Pelču pagrabiņu Facebook lapā, tur būs detalizētāka informācija ar karti, kur šos te 30 logus atrast, bet noteikti varēsiet arī jautāt vietējiem. Un pie Pelču veikala ir tāda mazā biblioteka, tāds mazs durtiņas, kur arī būs izprintētā veidā šīs te kartes, kuras jūs jau no nākamās pirmdienas varēsiet atrast tur. Un tad doties paši savā maršrutā. Tas nebūs kā viens maršruts, kur ir pateikts, ka jāiet no punkta A uz B, bet tie būs 30 dažādi punkti, kur cilvēks pats var izvēlēties, jo daži no šiem punktiem arī būs nedaudz tālāk, viņi būs arī mežā, un līdz ar to tad katrs var izvēlēties, cik viņš apskatīs vai vienā dienā vai vairākās, un tā pats to maršrutu varēs regulēt. Ja mēs atgriežamies pie tās aktivitātes, kas norit līdz šim 21. maijam, vai jau ir liela atsaucība ar šiem zīmējumiem? Nu, šobrīd mākslinieki laikam ļoti cītīgi zīmē, jo saņēmuši mēs esam tikai dažus, bet vēl ir laiks un noteikti, kā jau lielākai daļai mākslinieki, tie lielākie darbi rodās pie termiņa beigām. Tā kā mēs gaidām. Un tad jā, jau mēs izvērtēsim un redzēsim, kas tad mums tur ir iesniegts. Un īpaši gaidam video sveicienus, dziesmas, dejas un vispārējo, to arī var iesūtīt. 22. maijā ir paredzēts tāds īpašs svinīgs brīdis un īpašs pārsteigums ne tikai pelčiniekiem, bet tik vienam, kurš pieslēgsies tieši saistē, nedaudz pastāstīt, kas tur būs redzams. Jā, tā ir bija mūsu ideja par ģitāristu koncertu, Mārča Auziņa ģitāristu koncerta, un sākotnēji mēs viņām bijām ieplānojuši dabā uz plosta peldošo koncertu, bet, nu, diemžēl pandēmija ievies savas korekcijas, un mēs tomēr negribējām atteikties no šīs te domas par koncertu un pārsteigumu vietējiem, tāpēc mēs viņu pārcēlām uz seno biblioteku, kas arī ir tāda nozīmīga un zīmīga vieta, jo es ceru, ka uz 35 gadiem mēs varēsim teikt, ka tā ir mūsu vēsturiskā telpa, kura būs arī apmeklētājiem atvērta un pieejama. Un tad tā diezgan zīmīgi šajā 30 gadu jubilejā Pelčiem mēs no senās bibliotekas raidīsim Mārča Auziņa koncertu. Un tad noteikti varēsiet gan Pelču pagrabiņu Facebook lapā redzēt tiešraidi vai arī Kuldīgas Facebook lapā, kā arī Skrunas televīzijas YouTube kanālā un Kuldīgas televīzijas Kuldīgas YouTube kanālā. Tad būs šīs te pārreidze. Un jā, aicinam ikvienu pievienoties un svinēt Pelču svētkus kopā. Tātad līdz 22. varat bērni droši sūtīt apsveikumus un piedalīties konkursā. Varat sūtīt gan zīmētus, gan līmētus, gan arī dziedot, dejot, citādi apsveikt Pelču pagasta jubilejā. Savukārt visus 22. maijā, 2020. aicinam pieslēgties tiešsaistē Facebook lapās vai arī YouTube kanālos un baudīt Mārča Auziņa ģitāristu koncertu. Un savukārt no 24. Līdz 30. maijam aicinam visus apmeklēt Pelčus un ielogoties 30 dažādās vietās, uzzināt gan par vēsturi, gan par notikumiem, gan arī ļoti daudz jaunas lietas, jo tas būs tiešām ļoti interesants mirklis kā fotoakcija, kur jūs varat ielogoties un arī iepazīt Pelčus. Mūsu.
Aprīļa domes sēdē Kuldīgas novada domes deputāti nolēma, ka Kuldīgas novada pašvaldība atbalstīs Kuldīgas tehnoloģiju un tūrisma tehnikuma tehnoloģiju centra pārbūvi, tajā ieguldot līdzfinansējumu 260 000 eiro apmērā. Pašvaldības līdzekļi atvēlēti topošā tehnoloģiju centra ēkas Kuldīgā Kalpa ielā 1 ārējo tīklu izbūvēju un labiekārtošanas darbiem. Kuldīgas restaurācijas centrs arī šogad aicina Kuldīgas vecpilsētas ēku un dzīvokļu iedzīvotājus, īpašnieks un apsaimniekotājus sakārtot sava nama logus. Kuldīgas novada pašvaldība šo iespēju atbalsta, piedāvājot izmantot darbu veikšanai nepieciešamos instrumentus, linēju rāmju gruntēšanai, ķiti un krāsas darbu paveikšanai bez maksas. Tādējādi šī ir reāla iespēja iedzīvotājiem pašiem bez maksas, izmantojot savu laiku un darbu, sakārtot sava nama logus. Interesanti lūgti pieteikties līdz 28. maijam, zvanot restauratoram Mihailam Sivuhinam pa tālruni 27 020 952 vai elektroniski sūtot e-pastu centra vadītājai uz ilze.zariņa@kuldiga.lv. Divdesmitajā maijā Kuldīgas goda pilsonai tēlniecei Līvijai Rezevskai būtu apritējuši 95 gadi. Šai jubilejai par godu Kuldīgā tiek rīkoti vairāki pasākumi. Viens no tiem radis savu Līvijai veltīto skulptūru, kas jādara, lai tajā piedalītos. Kuldīgas mākslinieku rezidents kafejnīcā Venta pie Kasas pilsielā 2 tevi gaidīs mākslinieces Danutas Sīles sagatavots māla sainītes, kuru izmantojot radi savu interpretāciju par Līvijas Rezevskas skulptūrām pilsdārzā. Pilsdārza skulptūra parks ir tapis laikā no 1970. Līdz 90. Gadiem, un tas ir vienīgais tāds Latvijā, ko radījusi viena sieviete māksliniece. Izvēlies vienu no 22 skulptūrām, radi savu versiju par to, pēc tam nofotografē savu darbiņu kopā ar Līvijas skulptūru. Sūti attēlu uz mairudovska@gmail.com. Jūnijā tapušo pārvērtību galerija tiks publicēta Kuldīgas mākslinieku rezidences Facebook lapā. Darbnīca būs pieejama līdz 13. jūnijam. Līdz ar to mūsu redzējums ir beidzies. Paldies, ka skatījāties. Atā!